Drīzumā beigsies kārtējais gads, un atkal sāksim skaitīt visus mēnešus no jauna. Šobrīd Latvijā, kā arī lielākajā daļā citu Eiropas valstu, lietojam romiešu izcelsmes mēnešu nosaukumus. Tādēļ latviešu un, piemēram, angļu, krievu un vāciešu valodās visi mēnešu nosaukumi skan līdzīgi. Tomēr ir arī izņēmumi. Piemēram, lietuvieši un poļi lieto mēnešu nosaukumus, kuriem izcelsmes ir no viņu pašu valodām. Arī par latviešiem ir saglabājušās vēsturiskās liecības no 17. gadsimta, kurās pieminēti mēnešu nosaukumi, ko tajā laikā lietojuši latvieši. Ko tad īsti nozīmē romiešu izcelsmes mēnešu nosaukumi, kurus lietojam tagad? Un kādi bija tie, kuri cēlušies no mūsu senčiem un to tuvākajiem kaimiņiem? Visvecākās saglabājušās ziņas mums ir par romiešu mēnešu nosaukumiem. Tie cēlušies jau vismaz 738. gadā pirms mūsu ēras un sākotnēji bijuši tikai 10 mēnešu nosaukumi. Janvāra un februāra laikā romiešu dzīvē maz kas notika, tāpēc tas skaitījās kā tukšais periods, kuram nosaukumi nemaz nebija. Pie senajiem romiešiem gads sākās ar martu. Tas bija arī jaunas sezonas sākums, kad pēc ziemas atkāpšanās bija iespējams atkal uzsākt visas ikdienišķās nodarbes. Starp citu, uzskata, ka līdzīgi bija arī pie visām pārējām šī reģiona tautām, un vēlākā kārtība, kurā gads sākas ar janvāri, ieviesusies vēlāk. Tātad, apskatot romiešu mēnešu izcelsmi, tad arī sāksim ar martu. Marts, jeb latīniski mensis martius, nozīmē Marsa mēnesis. Mars bija romiešu kara dievs un tajā pašā laikā arī lauksaimniecības aizgādnis. Marts bija arī tas mēnesis, kad romieši atsāka kara darbību un sāka apstrādāt laukus. Otrais mēnesis aprīlis, jeb mensis aprilis, visdrīzāk cēlies no latīņu vārda aperio, kas nozīmē atvērt. To varētu saprast kā visas dzīvās dabas atvēršanos. Vēl pastāv versija, ka nosaukums varētu būt cēlies no mīlas un skaistuma dievietes Afrodītes vārda. Trešais mēnesis mais, latīniski mensis maius, visdrīzāk cēlies no romiešu dievietes Maijas vārda, kura simbolizēja augšanu. Ceturtais mēnesis jūnijs cēlies no romiešu dievietes Junonas vārda, kurai bija vairākas lomas, bet visvairāk tā bija pazīstama kā Romas valsts aizgādne, kā arī bija saistīta, piemēram, arī ar kāzām. Piektais mēnesis sākotnēji tika saukts par mensis quintilis, kas nozīmē vienkārši 5. mēnesis. Tikai vēlāk to nomainīja uz Jūlija nosaukumu, kas nāca no romiešu diktatora Jūlija Cēzara vārda. Līdzīgi bija arī ar 6. mēnesi, kuru sākotnēji sauca par mensis sextilis, jeb 6. mēnesi, bet vēlāk nosauca par augustu, ņemot pirmā Romas imperatora vārdu. Jāpiemin, ka gan valdnieks Jūlijs, gan Augusts veica zināmas reformas romiešu kalendāra sistēmā, kas arī bija viens no iemesliem, kādēļ viņu vārdi tika izmantoti mēnešu nosaukumos. Vēlāk arī daži citi Romas imperatori mēģināja pārsaukt kādu no mēnešiem savā vārdā, bet tas nereizi tā arī līdz galam neizdevās. Tālākie 7., 8., 9. un 10. mēnesis, jeb mensis september, oktober, november, december, visi cēlušies no romiešu kārtas skaitļiem – 7., 8., 9. un 10. Vēlāk kalendāru papildināja arī ar ziemas mēnešiem janvāri un februāri,
bet tie neizjauca iepriekšējo mēnešu skaitījumu, jo gads joprojām sākās ar martu, nevis janvāri. Janvāris cēlies no romiešu dieva Janusa vārda, kurš bija dualitātes sākuma un beigu, kā arī pāries dievs. Līdz beidzot, februāris dabūja savu nosaukumu no romiešu festivāla Februā, kas bija attīrīšanās svētki, kuri arī norisinājās februāra laikā. Oficiāli romieši sāka skaitīt gadu no janvāra, sākot ar 153. gadu pirms mūsu ēras. Ar to arī beigsim romiešu mēnešu nosaukumu izcelsmes apskatu un pievērsīsimies baltu, slāvu un ģermāņu mēnešu nosaukumiem. Un lai mūsu igauņu kaimiņi man pagaidām atvaino, bet plānoju pie viņu valodas pievērsties kādā no citiem raidījumiem. Jābrīdina, ka par baltu, slāvu un ģermāņu mēnešu nosaukumiem nav ne tuvu tik daudz zināms kā par romiešu mēnešiem, un vietām informācija var atšķirties. Šeit centos pieminēt izplatītākās versijas par tiem. Tālāk nosaukšu un tuvāk analizēšu mēnešu nosaukumus latviešu, lietuviešu, poļu un islandiešu valodās. Pirms sāku jāpiemina, ka senie mēnešu iedalījumi nesakrita precīzi ar mūsdienu mēnešiem, ne ar to sākumu un beigu datumiem, ne ar dienu skaitu. Šeit centīšos tos lietot salīdzinājumā ar vistuvāko mūsdienu mēnesi. Runājot par avotiem, manis nosauktie skandināvu, jeb precīzāk islandiešu mēnešu nosaukumi nāk no jaunākās Edas, kas sarakstīta 13. gadsimta sākumā. Latviešu mēneša nosaukumi nāk no Paula Einhorna 17. gadsimtā sarakstītā darba Historia Letika, bet poļu un lietuviešu mēnešu nosaukumi savākti no dažādām liecībām, laika gaitā sākot no 16. līdz 18. gadsimtam. Šoreiz lietošu mums ierasto mēnešu kārtību. Tātad 1. janvāris. Latviešiem sala vai ziemas mēnesis. Lietuviešiem sausais mēnesis, kas varētu nozīmēt sauso zemi zem sniega sagas. Poļiem stičeņu, kas visdrīzāk nozīmē koku ciršanu. Skandināviem dorī. Tā nozīme ir strīdīga. Viena versija ir, ka tas nāk no vārda samazināties, kas būtu domāts par ēdienu krājumu samazināšanos, bet pastāv arī versija par izcelsmi no skandināvu mitoloģijas dievības vārdā Tors. Februāris, senajiem latviešiem sveču mēnesis, lietuviešiem vasaris, no vārda vasara, kas varētu nozīmēt dienu palikšanu garākām un sajūtas pēc vasaras tuvošanās. Dažreiz minēts arī nosaukums Ragutis, kas bija lietuviešu alus dievība. Pie poļiem tas ir luti, kas cēlies no vārda sūrs, nežēlīgs, smags, un skandināviem goj, kas varētu nozīmēt plānu sniegu. Marts. Latviešiem sērsnu vai baložu mēnesis. Lietuviešu valodā kovas, kas ir putna krauķa lietuviskais nosaukums. Poļiem mažets, kas ir viens no 2 poļu mēnešu nosaukumiem, kas cēlies no romiešu mēnešu nosaukumiem, šajā gadījumā no marta. Senākos laikos ticis lietots nosaukums bžežeņ, kas nozīmē bērs. Skandināviem ainmanu dzur, kas tulkojumā būtu vienmēnesis vai vienatnes mēnesis. Aprīlis, latviešiem sulu mēnesis, lietuviešiem balandis, no putna vārda balodis. Vietām minēti arī nosaukumu veļīku mēno, žiedu mēno, kas tad tulkojumā būtu lieldienu vai ziedu mēnesis. Poļiem kviečeņ, no vārda zieds. Skandināviem gaukmanu zur, tulkojumā dzeguzes mēnesis.
Mais, latviešiem lapu mēnesis, lietuviešiem geguže, no putna vārda dzeguze. Vietām minēts arī kā žiedis žiedu mēno, tātad ziedu mēnesis. Poļiem mai, kas cēlies no romiešu mēneša nosaukuma mais, bet senākos laikos esot lietots vārds travieņ, kas varētu nozīmēt zāles mēnesis. Skandināviem šajā gadījumā lietoti vārdi sadtid, egtid, kas nozīmē sēklu laiks un olu laiks. Jūnijas. Latviešiem ziedu mēnesis, lietuviešiem biržēļis, visdrīzāk no vārda bērs, bet ir arī līdzīgi vārdi, kas saistīti ar zemes apstrādi. Vietām Lietuvā saukts arī par sējiņis, sējos melno, semeņis. Tātad viss kaut kas saistīts ar sēšanu. Poļiem červiets, kas cēlies no bites kāpura nosaukuma, kuru sakaltēja un izmantoja sarkanās krāsas iegūšanai. Tam varētu būt tāda pati izcelsme kā poļu vārdam priekš sarkanās krāsas – červonī. Skandināviem jūnijas bija solmanuzur, tulkojumā saules mēnesis. Jūlijs. Latviešiem liepu vai siena mēnesis. Lietuviešiem liepa, no koka liepa. Vietām lietots arī pjūkis, pjaukjāviņis, šienpjūtis, šienpjūvis. Tātad arī viss saistīts ar pļaušanu vai siena pļaušanu. Poļiem ļipets, arī cēlies no vārda liepa. Skandināviem heijanir, tulkojumā siena mēnesis. Augusts. Latviešiem rudzu mēnesis. Lietuviešiem rupjūtis, tātad no vārdu savienojuma pļaut rudzus. Poļiem sierpieņ, no vārda sirpis. Skandināviem korns kur dzar manudzur, tulkojumā pļaujas mēnesis. Septembris. Latviešiem viršu vai silu mēnesis. Lietuviešiem rugsējis, tātad rudzu sējējs, bet vietām saukts arī par šiļinis, šiļu mēno vai viržu mēņo, tātad arī silu vai viršu mēnesis. Poļiem vžešeņ, kas arī cēlies no vārda virši. Skandināviem haustmanudzur, tulkojumā ražas mēnesis. Oktobris. Latviešiem veļu vai zemliku mēnesis. Lietuviešiem spaļis, kas, starp citu, nenozīmē mums zināmo vēdera parazītu, bet gan atliekas, kas paliek no linu kulšanas. Starp citu, arī latviešu valodā ir pilnīgi tāds pats vārds, kuru gan laikam mūsdienās īpaši vairs nelietoja, jo arī linu pārstrāde ir ļoti reta, bet tas ir saglabājies tādā teicienā kā naudas kā spaļi, kas nozīmētu ļoti daudz naudas, jo šīs atliekas no linu kulšanas parasti bija ļoti daudz. Poļu valodā pašģerņik, kas tāpat kā spaļi nozīmē atliekas no liniem. Skandināviem gormanuzur, ko varētu tulkot kā kaušanas mēnesi, precīzāk lopu kaušanas mēnesi. Novembris. Latviešiem sala vai salmu mēnesis. Lietuviešiem lapkritis, tātad lapu krišana. Vietām esot saukts arī par veļu mēno, tātad līdzīgi kā Latvijā. Poļiem tas bija listopad, tāpat kā lietuviešu lapu kritis, un skandināviem frermanuzur vai ilir, kas tulkojas kā sala mēnesis. Tātad šajā gadījumā līdzīgāk seno latviešu nosaukumam. Decembris. Latviešiem vilku mēnesis, lietuviešiem grodis, kas nozīmē sasalusi zeme. Bet vietām saukts arī par kaļēdu mēno, jeb Ziemassvētku mēnesi. Poļiem tas bija grudzeņ, kas tāpat kā lietuviešu variantā nozīmē cieta sasalusi zeme, un skandināviem
Hrutmanuzur, kas nozīmē auna mēnesis, vai Jolmanazur, kas nozīmē Ziemassvētku mēnesis, vai vismaz tāds, kas ir līdzīgs seno pagānu Ziemassvētkiem. Kopumā redzam, ka lai gan mēneša nosaukumi starp šeit apskatītajām tautām vietām atšķiras, ir arī daudz līdzību. Katrā gadījumā ir daudz vairāk līdzību nekā ar romiešu mēneša nosaukumiem. To varētu izskaidrot ar to, ka visas šīs tautas dzīvoja vairāk ziemeļu reģionā nekā dienvidu reģionā esošie romieši. Redzams, ka pārsvarā visi mēneša nosaukumi bija saistīti ar lauksaimniecības sabiedrības ikdienas dzīvi un attiecībām ar dabu. Kā jums šķiet, vai būtu labi ņemt piemēru no lietuviešiem un poļiem, kuri joprojām aktīvi lieto savus sanākos mēnešu nosaukumus? Vai tomēr labāk palikt pie internacionālajiem romiešu izcelsmes mēnešu nosaukumiem? Varbūt ir laiks izdomāt jaunus nosaukumus, kuri būtu vairāk piemēroti mūsdienu dzīvei? Lūdzu, atstāj savu viedokli komentāros. Tas arī pagaidām viss par šo tēmu. Paldies par uzmanību! Uz tikšanos nākamajā mēnešu ciklā!